Re! Viss ēters ir te! Sociālajās platformās daudz dabas draugi pauž sašutumu, kādēļ vienā amatas ģeotaks posmā notiek meža strādes darbi. Iedzīvotāji ir aizējis, ka vienā no ainaviskākajām pastaig vietām Gaujas Nacionālajā parkā nozāģēti koki un izdangāta augsne. Atbildīgās iestādes skaidro, darbi notiek privāti īpašumā un ir saskaņoti. Galvenais to mērķis – aizvākt ēgļu astoņu zobam izgraužu bojātos kokus. Tāpēc takas posms pašlaik pastaigām ir slēgts. Pārgājienu entuziasts Rodions Saltanovs kopā ar vairākiem dabas draugiem devās pārgājienā pa Amatas ģeotaku. Iecienīto turistu objektu viņi sasniedza no ainavu kraujas puses un šeit nebija nevienas norādes par mežstrādes darbiem un to, ka takas posms turistiem ir slēgts. Ieraugot situāciju Amatas krastā cilvēki bija šokā. Ar redzēto Rodions dalījās arī sociālajās vietnēs. Es sapratu, ka vajag tomēr mežu laiku pa laikam cirst, bet kāpēc nevarēja vienkārši atstāt gar pašu upe kaut kādu josu nelievu, kuru tiešām iet šita turistiska taka, tāpēc, ka tomēr šitas ir viens no Latvijas tādiem turistiskiem objektiem. Dabas aizsardzības pārvalde jau aizvadītajā nedēļā izplatīja informāciju, ka takas posmas no Kārļu tilta līdz Zvārtas iezim apmeklētājiem ir slēgts mežstrādes darbu dēļ. Tikmēr cilvēki, kas tomēr turp devās, bija sašutuši, ka koki nocirsti pārāk tuvu Amatas krastam. Valsts meža dienesta pārstāvis RTV skaidro, ka Amatas krastos egļu audzes strauji postēgļu astoņu zobumu izgrauzes, un šajā gadījumā privāti īpašniekam izsniegta sanitārās cirtes atļauja. Sanitārā vienlaicīgi cirtē mēs drīkstam cirst arī līdz upes malai. Tas ir cilvēkiem jāpaskaidro, ka tāda ir noteikuma un to mēs drīkstam darīt. Jo šeit ir kaitēkļu invāzija liela un šeit mums jāizvāc šie tie kaitēkļu bojātie koki ārā. Savukārt meža patologs norāda, lai ēgļu astoņzobumu izgrauza ierobežotu, privāto mežu saimniekiem jārīkojas saskaņoti. Izgraužu bojātās ēglis nokalst un pēc diviem vai trijiem gadiem koksne kļūst trausla. Viņi lūst, krist. Un nedod Dievs, tos gājus, nu, traume vai nedod Dievs vispār nosit. Un tad būs jautājums, kur bija tie mežinieki, kur neskatījies, ka te ir kaut kas bīstamības. Dabas aizsardzības pārvaldē RTV skaidro, ka Amatas ģeotaku gadā apmeklē aptuveni 20 tūkstoši turistu, bet ēgļu astoņzobumu izgrauža posta dēļ taka var kļūt apmeklētājiem bīstama un drošības dēļ to var nākties slēgt vēl vairākos posmos. Inspektoriem vairākās vietās jau nācies atbrīvot taku no nokaltušām vēja gāstām eglēm. Ir, jā, protams, tā šī nav tikai vienīgā vieta. Tās ir arī citās vietās, kur infrastruktūra šobrīd ir diezgan apdraudēta tieši no mizgraužu puses. Pēc mizgraužu uzlidojuma arī Amatas otrā krastā paveras bēdīga aina. Arī tur daudzas eglas jau nokaltušas. Mežziņi saprot, ka cilvēkiem koku ciršana raisa nepatīkamas emocijas un redzētais satrauc, taču Amatas krastos mežstrāde vēl nav noslēgusies. Īpašnieka pienākums ir teritoriju sakopt un pēc tam to vēl apsakos valsts meža dienesta mežzinis. Tāpēc, kamēr Amatas ģeotakas teritorijā notiek meža darbi, turisti aicināti turp nedoties. Lauri Jansons, Mārtiņš Jākapsons, RTV.